Bet valsts kontrole šodien publiskos revīzijas ziņojumu, kurā vērtēts, vai Latvijā ir radīti priekšnosacījumi ANO ilgtspējīgas attīstības mērķu sasniegšanai līdz 2030. Gadam. Saistībā ar secināto arī tiek rīkota diskusija par to, kā ilgtspējīgas attīstības mērķus piezemēt Latvijā un izmantot tālredzīgi. Kādi ir Latvijas panākumi ANO mērķu iedzīvināšanā un cik pilnvērtīgi ir valsts un pašvaldību iesaiste tajā? Par revīzijā secināto tūdaļ plašāk jautāsim valsts kontrolierim Rolandam Irklim. Labrīt! Labrīt! Kā vienkārši varbūt salieciet tādu to mazo bildīti, kā skatītājiem var izskaidrot, ko tad tieši valsts kontrole var vērtēt tādā milzīgā šķiet tādā plašā tēmā kā ANO ilgtspējīgas attīstības mērķi un to sasniegšana? Jā, ANO ilgtspējīgas attīstības mērķi izklausās ļoti sarežģīti, bet patiesībā tie ir katra mūsu mērķi un mūsu sabiedrības mērķi. Jo šeit ir runa par tādām vienkāršām ikdienas lietām, kuras mums ikdienā ir vajadzīgas. Tā ir pieejama veselība, tā ir kvalitīva izglītība, tā ir nabadzības mazināšana, sakārtot vide, enerģētika, tīra enerģija un tam līdzīgas lietas. Tā kā, principā tie ir mērķi, kas ir svarīgi ikvienai valstī, un nepavēl tie ir ANO mērķi. Tā tie ir globāli mērķi, kas ir svarīgi ikvienai valstī, bet svarīgi arī mūsu pasaulē kopumā. Kas ir interesanti, to mērķu sasniegšanā tiek mērīts ne tikai ieguvums pašai valstī, bet arī ko valsts ar saviem ieguvumiem nodod pārējai pasaulē. Tā kā tur ir liels sasaists ar nacionālajiem mērķiem un globālajiem mērķiem, tāpēc tie ir ANO. Un kas ir ārkārtīgi svarīgi, ir svarīgi, lai šie mērķi, lai viņus varētu sasniegt gan nacionāli līmenī, gan globāli, ka viņi tiktu integrēti nacionālās plānošanas dokumentos. Un diemžēl Latvijā tā sajūta, izvērtējot to rīcību no mūsu valsts puses un pašvaldību puses, ir tāda, ka vai no šie mērķi netiek uztverti nopietni, vai arī ir sajūta, ka nu, kaut kā pats atrisināsies pats par sevi. Mums nav citi mērķi gadījumā. Nu, tādā ziņā, ka varbūt citādāk formulēti, jo es domāju, ka par veselību, izglītību, nabadzības mazināšanu mērķu līmenī, jautājums kā sokas, tas cits stāsts. Mērķu līmenī, taču tomēr arī nacionālās politikas ir mums šeit pietiekami detalizētas. Tieši tā, tie ANO mērķu, teiksim, sasaist ar nacionālām attīstības plāniem, tieši tādā veidā arī sākumā notiek, proti, mēs paskatāmies, kas jau mums ir, un mēģinām sakartēt, proti, vai tie ANO mērķi atbilst tiem mūsu nacionālajiem mērķiem. Diemžēl šī arī kartēšana Latvijā ir notikusi tikai daļēji, un mūsu revidenta vērtējumā, piemēram, Nacionāla attīstības plānā ir tikai 55 no šiem ANO attīstības mērķiem, kurus mēs esam globāli apņēmušies. Līdz ar to, lai arī mēs esam apsolījuši vai apņēmušies, ka mēs ieviesīsim šos ANO mērķus, tad mūsu attīstības plānošanas dokumentos to var atrast tikai daļēji. Līdz ar to tas secinājums ir, ka nu, vai nu mēs neuztaram to nopietni, vai arī nu, domājam, ka tas atrisināsies pats no sevis. Kas ir interesanti, piemēram, tur, kur mums iztrūkst kaut kāda attīstības plānošana. Pirms nedēļas mēs runājam par zemes dzīlēm, kur šīs politikas nav, un tur ir runa par šo otraizējumu materiālu pārstrādi. Šis ir rādītājs, kur ne tikai mēs attīstamies atbilstoši ANO mērķiem, bet kur mums ir pat attālināšanās no šī ANO mērķa. Un kopumā mums no 17 lielajiem mērķiem ir attālināšanās 4 mērķos. Tātad mēs nevis tuvojamies labākam rezultātam, bet pat sākam atkrist atpakaļ un attālināmies no šī labā rezultāta. Mm-hmm. Vai šajā kontekstā nu, Latvijai par to kāds var piemērot arī kādas sankcijas, vai vienkārši nu, tas rezultāts būs, ka nu, mums pašiem būs dzīves sliktāk tajā savā valstī? Paši sev tikai zāģēja zaru. Tiešā veidā sankcijas nepiemēros, bet, protams, kad, kā es teicu, tie ir mēs kā sabiedrība un indivīdi esam ieinteresēti, lai šos mērķus sasniegt pirmkārt, ja mēs esam ieinteresēti kvalitīvākā izglītībā, labākā veselības aprūpē un tam līdzīgi. Bet, kas ir svarīgi, šie mērķi vai šo ilgtspējas mērķu sasniegšanu un rādītāji kļūst arvien svarīgāki valsts reputācijas ziņā, kredītreitinga ziņā, investīciju piesaist ziņā, jo arvien vairāk arī bankas, piemēram, sāk dot kredītus, teiksim, atbilstoši ilgtspējas mērķiem un tamlīdzīgi. Tā kā šie mērķi, šo mērķu izpildu vai neizpildu tiešā mērā sasaucās ar mūsu valsts attīstību, to, cik labklājīgā labā valstī mēs dzīvojam un kāds ir mūsu attīstības perspektīvas. Vienmēr cikot, sankcijas nebūs, bet sekas būs jebkurā gadījumā. Tieši tā. Par pašu revīziju runājot, nu vai jūs teiktu, ka tā tomēr ir tāda gana tipiska revīzija vai tā ir arī tāda jauna dimensija valsts kontrolas darbā? Nu, teiksim, tie kriteriji ir tikpat pašsaprotami kā kaut kādas iekšējās revīzijas veicot. Jā. Tā zināmā mērā ir jauna dimensija. Šajā ziņā mēs ejam roku rokā ar tendencēm citur pasaulē, jo arī citur pasaulē revīzijas iestādes šos ilgtspējas mērķus vērtē. Šī varētu teikt, ir tāda jumta revīzija priekš mums pašiem. Tie secinājumi, ko mēs šajā revīzijā iegūsim, mums ļauj identificēt tās nākamās tēmas, nākamās riska jomas, kurām papildus pievērst uzmanību, jo redzot, teiksim, to atpalicību noteiktās jomās, kur mūsu valstī nesokās to šo te mērķu analīzi, mēs varam arī nonākt pie labākām revīziju tēmām nākotnē. Droši vien, ka tā rezultātā top arī kaut kāds ieteikumu vai priekšlikumu dokuments, kas ir varbūt jā, galvenais, ko jūs izceltu, nu, pie kā steidzam ir jāķeras vai kam pirmajam jāpievērš uzmanību?
Tas pats galvenais ir apzināties šo mērķu nozīmīgumu valdības un arī premjera līmenī, jo faktiski ar lielo nacionālo plānošanu, attīstības plānošanu nodarbojās valdība, premjers, valsts kancelē. Tā kā nu, šajā līmenī ir jāapzinās to, ka šie mērķi ir svarīgi, ka viņas ir jāintegrē nacionālās plānošanas dokumentos. Nākamais solis ir sasaist ar budžetu. Tas pirmais vienkāršākais solis būtu vienkārši tos budžeta izdevumus, kurus mēs šobrīd tērējam, sasaistīt un atzīmēt, ka šeit ir sasaisti ar ANO mērķiem, un tad varētu redzēt, kur šīs te naudas nav vai kur mums jāliek lielāks uzsvers, ir, lai šos mērķus izpildītu. Un visbeidzot, ir jāsāk monitorēt arī aktīvāk šīs te progresas. Mums ir šobrīd divi progresa ziņojumi, tas minimums ir izpildīts, bet pilnīgi nav skaidrs, kā mēs šo progresu mērīsim tālāk līdz 2023. Gadam. Es pieļauju, ka daudzi vai kādi no valsts vai pašvaldību pārstāvjiem klausoties, domā, nu ko nu, Irklis stāsta tagad? Nu, taču darām, nu ir mums mērķi, nu cenšamies, varbūt kaut kā tur neprecizitātes kaut kādas. Kā jūs esat apņēmušies norādīt, parādīt vai kā jau parasti kontrole ar ieteikumiem nāk tieši kurām instancēm, kuriem līmeņiem kaut ko darīt, lai šie mērķi labāk integrējas. Jo mums taču tiešām ir skola 2030, Latvijas formula 2050. Nu, ja mēs skatāmies dažādus arī nevalstiskus tajā skaitā un domnīcu mērķus, kam tā virsvadība jāuzņemas? Uz ko jūs vairāk spiedīsiet tagad? Nu, kā es minēju, virsvadība tas ir valdības premjera līmenis, valsts kancelējas līmenis, bet arī aicinājums visām pašvaldībām. Starp citu, mūsu revīzijā mēs esam konstatējuši, par cik mērķi lielā mērā attiecās arī uz pašvaldībām. Lielākā daļa apakšmērķi ir īstenībā arī pašvaldību ziņā un ieviešam. Tad atsevišķām pašvaldībām tas notiek pat labāk nekā valdības līmenī. Var redzēt, ka viņu attīstības plānošanas dokumentos, īpaši pēc teritoriālās reformas, ir parādījušies šie attīstības mērķi un vietām pat notiek sasaisti ar budžetu. Tā kā ir labie piemēri, ja, un šī revīzija arī parāda šos labos piemērus, un mēs labprāt aicinātu šīs pašvaldības un arī valdību izmanto šos labos piemērus savā praksē. Jā, jūs jau norādījāt, ka tādā valdības līmenī trūkst gan šīs apzināšanās, gan sasaistes ar budžetu. Varbūt kuras jomas, sfēras vai nozares nu, ir tās visbēdīgākās šajā sasaistē un arī, teiksim, finansējuma apmēra piesaistē? Nu, jau pieminētā joma par to, kur mums sākās atpalicība, ir šī materiāla otrreizējā pārstrāde. Tāpat arī mēs šobrīd sākam atpalikt šajā te ienākuma nevienlīdzības ziņā. Tātad tur mums rādītāji pēdējā laikā pasliktinās, mēs tad attālināmies no šī mērķa. Tāpat arī klimata pārmaiņu ziņā mums ir palielinājušās CO2 izmešu apjoms, ko mēs importējam vai paši saražojam. Tā kā ir vairākas jomas, kur mums ir šī atpalicība sākusies no mērķiem, nevis tuvošanās mērķiem. Un faktiski šis būtu tādas kritiskās jomas, kurām būtu jāpievērš uzmanība, lai mēs varētu šos mērķus līdz 30. Gadam sasniegt. Jo šobrīd, atbilstoši OECD vērtējumam, ja mēs neko nemainām savā praksē, tad līdz 30. Gadam mēs sasniegsim tikai 18% no tiem apakšmērķiem, kurus mēs esam atzinuši sev par svarīgiem un saistošiem. Un, teiksim, veselība, izglītība, tas, par ko šeit iekšēji šobrīd viskarstākās diskusijas, kā tas uz kopējā fona izskatās? Nu, tur ir kā kurā vietām izskatās, ka mēs varētu arī sasniegt mērķus, bet pārsvarā ir tā, ka nu, ir virzība pozitīvā virzienā, bet lai sasniegt pilnībā to apņemšanos līdz 30. Gadam varētu.